Sērtē notiek 21. startautiskais čuguna mākslas simpozijs, kad savācās mākslinieki, tēlnieki, kas šeit Sērdes rezidences telpās taisa formas un pēc tam publiskā čuguna kausēšanas pasākumā kausējam čugunu un atlējam savas skulptūras. Kāpēc skulptūrām tiek lietots čuguns? No tehnoloģiskā viedokļa mums pamatā lielākā daļa ir jauni studenti, jaunie mākslinieki, kas ir radošos meklējumos. Un bieži vien formas un skulptūras, kas tiek taisītas, ir ar dažādām eksperimentālām niansēm. Jo, teiksim, te ir tehnoloģiska formēšana gan, teiksim, čugunām vai bronzai, tas ir vienāds process. Bet, teiksim, bronzas pašizmaksā 1 tonna bronzas maksā aptuveni 15 000 eiro. Tad, teiksim, tonna čuguna nosacīti 250 eiro. Un tāpēc var būt ievērojami brīvāki savās izpausmēs mākslinieki, taisīt gan reakcijas formas, gan eksperimentālas formas, nebaidoties, ka kaut kas izšļāksies, izšļakstīsies, izlīs vai nesanāks. Mums ir dažādas formēšanas tehnoloģijas. Viens ir, kad modeļi tiek izgatavoti no vaska un tiek ieformēti ceramic shell formās, kas dod ļoti lielu precizitāti, pirkstu nospiedumus, matu, ievilktas līnijas, viss tiek ieformēts un lējumā atlejās. Tad ir dažādas smilšu formēšanas tehnoloģijas. Mums, teiksim, šeit šobrīd pieejams 4 dažādas smilšu formēšanas tehnoloģijas, katras ar dažādām niansēm. Kā teikt, Latvijā nevienā rūpnīcā tik daudz tehnoloģijas nav pieejams kā šajā darbnīcā. Un cilvēki katrs savam darbam piemeklē sev piemērotāko tehnoloģiju. Vakar pusē kausēsim čugunu. Teiksim, grūti šobrīd pateikt, cik, bet noteikti virs pustonnas čugunu mums vajadzēs izkausēt. Starp pustonu un tonu šobrīd precīzi es vēl nevaru pateikt. Kausējot, mēs strādājam savu komandu. Viss, protams, ir aizsargtērpos. Metāls tiek kausēts, viņš regulāri ik pēc pusstundas, teiksim, aptuveni 50 kg mēs ķīdra karstu čugunu iegūstam no krāsnes. Bet tā krāsnes visu laiku ir jāuzrauga, visu laiku ir jāpapildina ik pēc 5–7 minūtēm. Tā kā tas ir diezgan intensīvs process. Arī viņš ir vizuāli interesants skatītājiem, neparasts. Interesanti, ka mums šitas ir starptautisks pasākums, un katru gadu ir dažādi ārzemju arī tēlnieki kolēģi ierodās. Un tas ir interesanti, vienkārši pieredzes apmaiņa. Un tas, ka Latvijas tēlniekiem ir iespēja viņiem satikties, apskatīties, kā viņi strādā, viņi redz, kā mēs strādājam. Tieši šī starptautiskā pieredzes apmaiņa ir interesanta. Šogad mums, teiksim, ir tālākais viesis ir mākslinieks no Hongkongas. Un šī ikgadējā pieredzes apmaiņa, teiksim, tieši latviešu jauniem tēlniekiem, kas piedalās no Latvijas puses, man liekas, ir tieši interesanta sastāvdaļa.